Šodien mēs parunāsim par depresiju. Ir tā, ka daudz cilvēku stāsta gudras lietas, kā to dabūt ārā depresiju, taču tie cilvēki, kuri šobrīd ir depresijā, un es arī atceros pats, kāda bija tā stāvokļa, ka depresija ir dažādi stāvokļi, un jau ir dažādi simptomi, ko var cilvēks sajust sevī. Tās ir dažādas apātijas, nespēks, nogurums, neizpratne, kas notiek. Tas ir milzīgs. Tāds psiholoģisks stress, un tas pat var aizvest arī līdz dažādām slimībām, līdz veģetatīvai distonijai, līdz tā, kad jau medikamentus mēs sākam lietot, visādas lietas darīt, jo mēs izvairamies reāli no savas būtības, mēs cenšamies noliegt, mēs mēģinam kaut kur aizmukt kaut kādā veidā, lai tikai nedomātu par to, ko mēs dzīvē reāli gribam darīt, un mūsu uzdevums šajā mirklī ir drošsirdīgi pieņemt tādu iekšēju lēmumu, ka jā, es vēlos mainīt to ikdienu, es vēlos atrast to, kas man sagādā prieku tādēļ, lai cik arī būtu apkārtēji apstākļi briesmīgi vai kaut kādas lietas, kas mūs neapmierina, mūsu uzdevums tajā mirklī, ka mums jau parādās simptomi, kad mēs sākam it kā meklēt sevi, jā, to arī sauc par to izaugsmes ceļu, attīstības ceļu, personību, no dažādas lietas, un ir diezgan aplama muļķīgi doties uz kaut kādu programmēšanu, lai tikai uzstādītu kaut ko jaunu. Jo mūsu uzdevums ir atbrīvot savu prātu pilnīgi no tā liekās informācijas. Jo vairāk mēs cenšamies vēl uzņemt depresijas laikā, jo mums vairāk sāk parādīties tāda kritiskā domāšana, kad mēs negribam dzīve neko izdarīt. Mums tas nav vajadzīgs. Mēs ieraujamies vēl dziļāk sevi. Un tajā mirklī, kad mēs sākam ierauties vēl dziļāk sevi, tad mūsu uzdevums pašiem patstāvīgi lēnītiem un meklēt tos cilvēkus, ar kuriem tad var aprunāties, izrunāt tās dzīves situācijas, jo tajā mirklī, ka mēs sākam runāt, izteikties tas, kas mums notiek tajā galvā, jo tajā galvā vienmēr ir daudz un dažādas lietas, kas mums traucē, taču mēs varam no tā tikt ārā, vienkārši soli pa solim izkāpt un iegūt to labklājību, to labsajūtu, to enerģiju, to ticību sev, citiem, kad mēs pēc tam sajūtam tādu gandarījumu par paveikto. Un tie soļi ir ļoti vienkārši. Mūsu uzdevums sākotnēji ir runāt, rakstīt, vienalga darīt kaut kādas praktiskas lietas, jo vairāk mēs guļam uz vietas un tikai ar savu prātu domājam, jo lielāks haoss un lielāka mūsu tāda bedra veidojās. Mums ir tieši uzdevums, mums jākāpj, jārāpjas ārā, jo tas arī parāda to mūsu iekšējo stingrību, spēku, mērķtiecību, izlēmību. Un galvenais, ka katram cilvēkam tas ir dots, un pilnīgi katram, tikai ir vajadzīga tāda roka, kura vienkārši vienā mirklī blakus, tā, kas var izraut no tās bedres ārā, no tā cikla, no tā prāta haosa. Un tiklīdz mēs to varam izdarīt, tā mūsu dzīvē parādās pavisam citas krāsas, mums parādās iemesls dzīvot, iemesls izbaudīt katru mirkli un satikt tos cilvēkus, ar kuriem tam mums patīk būt kopā. Un pēc tā mēs arī varam iegūt to saucamo dzīves jēgu, ko visi cilvēki meklē, jo mēs beidzot vienkārši uzklausām sevi, saprotam, kas tad mums ir jādara, ko mēs varam darīt šajā dzīvē. Un tas ir pats galvenais. Tad, ja tu vēlies tikt ārā no tām dzīves situācijām, kurām šobrīd tu varbūt tās netici, tad tev ir iespēja vienkārši klātienē aprunāties vai nu individuāli vai grupu nodarbībā ar sev līdzīgiem cilvēkiem. Tādēļ ieskaties mājaslapā horaman.eu un atrodi tās jau atbildes, kuras tev šobrīd ir nepieciešamas, lai tu tikt ārā no tā, kur tu atrodies, jo es pilnībā ticu, ka to var izdarīt, un ir daudz cilvēku, ir daudz piemēru, kas jau to ir izdarījuši, tādēļ esmu pārliecināts, ka arī tu to vari izdarīt.